Vecā sistēma, kad ambulatorie pakalpojumi izkaisīti pa četrām vietām slimnīcā un izvietoti dažādās ēkās, ir beigusies. Jaunbūve ir mūsdienīga, gluži tāda, kādu to cerējuši ieraudzīt cilvēki, kas te turpmāk nevien konsultēs un ārstēs dienas laikā, bet arī dienu un nakti strādās neatliekamās medicīnas centrā. Es ļoti priecājos par darbiniekiem, kuriem būs iespēja izbaudīt šo te mūsdienīgo vidu un arī darbinieku telpas un viss, kā pienākās. Plus par pacientiem. Par pacientiem domāts īpaši, piemēram, par individuālām telpām neatliekamajā palīdzībā un mazāku saskari ar citiem vīrusu laikā, un kas nemazāk svarīgi arī par telpu vizuālo noformējumu. Lai bērni un vecāki justos labi, mēbeles un zīmējumi uz sienām tapuši par ziedotāju līdzekļiem. Par ziedotāju līdzekļiem iegādātas arī dažādas interaktīvas rotaļas, piemēram, ambulatorās veselības centrā, plānots mainīt pacientu paradumus. Ārsta vizīti turpmāk vairs nevajadzēs gaidīt pie kabineta, bet gan pacientiem iekārtotā uzgaidāmajā telpā. Piemēram, šeit mēs esam radījuši visu iespējamo, kas viņiem varētu interesēt. Interaktīvais galdiņš. Tāfeli, kur var spēlēties, maziņiem rotaļāties. Ļoti, ļoti aicinam tiešām vecākiem nebaidīties, izmantot šīs vietas un nesēdēt vienkārši pretī kabinetiem. Vienmēr cenšoties apmeklēt visas bērnu slimnīcas, kur nu pilsētās es esmu, tad šodien skatoties šo skaisto dzērvi, šo skaisto briedu, uz to, kāda ir bērnu slimnīcas vēsturiskā teritorija, man liekas, ka mēs esam ļoti skaisti un krietni varbūt pat virs Eiropas līmeņu. Salīdzinot ar citām liela apjoma būvēm, bērnu slimnīcas jaunbūve uzbūvēta rekordīsā laikā. Kapsula ar vēstījumu ievietota 23. Gada aprīlī un jau šodien tiek griezta lente, jaunbūve nododot ārstu un pacientu rokās. Būvniecība izmaksājusi vairāk nekā 28 miljonus eiro, lielāko daļu naudas iegūstot no Eiropas fondu līdzekļiem. Tas, kad ir izdevies apvienot gan Eiropas fondu līdzekļus, gan arī šos atvesļošanās fondu līdzekļus, kas kļuva pieejami salīdzinoši ātrā laika posmā, un, protams, arī ir tas uzdevums viņus iztērēt salīdzinoši ātri. Un, jā, man liekas, šis ir tāds projekts, kur tiešām ir prieks skatīties, un kur noteikti būs prieks gan mazajiem pacientiem, gan arī, protams, medicīnas personālam, kas tur strādās. Slimnīcas valdes priekšsēdētājs stāsta, tas bija iespējams tikai pateicoties tam, ka šeit visi zināja, kas nepieciešams. Tas arī ir ļoti, ļoti gaidīts notikums, jo tās idejas un plānošana sākās jau, es teikšu, 8 gadus atpakaļ, un tieši tā labā saplānošana ļāva to projektu realizēt ļoti īsā laikā, 2 gados, ja tad, kad parādījās tad skaidrs finansējuma avots. Piebildīšu, ka pērn ap 60 tūkstošiem bērnu uzņemti neatliekamās vai akūtās situācijās, bet ambulatoro konsultāciju skaits pie speciālistiem pārsniedzis 300 tūkstošus gadā. Zandozo Balodi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.